Vakar vēl reizi. Starp citu, pagājušajā gadā bija tāda situācija, kad sēdēju, un Paulam Jonasam arī bija divas balvas, un es domāju, bļā, es būtu taču iedevuši kādam citam, es teicu, bļā, viens. Būtu sadalījuši iedevuši arī kādam citam sportistam, lai būtu prieciņš. Un tagad esmu tādā pašā situācijā, kā viņš pagājušajā gadā. Droši vien kāds arī domā tagad to pašu, ko es toreiz pagājušajā gadā domāju.